Re, viss ēters ir te! Saimes lēmumam būs ļoti slikta ietekme uz citiem tiesnešiem. Saime ir pārkāpusi satvērsmi, kas nedod tai tiesības sodīt tiesnešus par viņu spriedumiem. Notikušais norāda uz sistēmisku problēmu attiecībā starp likumdevēju un tiesu varu. Tā secina augstākās tiesas priekšsēdētājs. Protams, Saimai ir izvēles brīvība apstiprināt vai neapstiprināt, bet tā kā satvērsmes tiesa vienā spriedumā ir pateikusi, ka varas dalīšanas ietvaros, likumdevēja varam ir jārespektē tiesu vara, un ja viņa nepiekrīt tiesu varai, tad tas ir kaut kā jāpamato. Šeit mēs dzirdējām divus pamatojumus. Viens pamatojums ir tāds, ka kandidāte nav profesionāli piemērota civila lietu departamentam. Uz šo es varu atbildēt, ka kandidāte izgāja profesionālās novērtēšanas procedūru tieši civila lietu departamentā un tika atzīta par ļoti piemērotu augstākajai tiesai. Līdz ar to es nesaprotu, kā Saima var novērtēt profesionalitāti augstākajai tiesai savādāk, kā to darījuši pati augstākā tiesa. Un otrs pārmetums bija ideoloģisks. Faktiski viņai tiek pārmesti pārāk liberālu uzskati, piesaistot to vienam konkrētam satversmes tiesas spriedumam. Un tas savukārt ir satversmes 83. Panta pārkāpums, saskaņā kuru tiesnesi nevar sodīt par viņa taisīto spriedumu. Kādas var būt šī Saeimas lēmuma sekas un iespējas uz citiem tiesnešiem turpmāk? Ietekme ir ļoti slikta, ļoti, ļoti slikta, jo kaut kas tāds vispār nebija līdz šim iedomājams, ka tiesnesi varētu kaut kādā veidā represēt par viņu spriedumiem. Un tas var negatīvi ietekmēt ne tikai satversmes tiesas tiesnešus, kuri saskaņā likumu var kandidēt uz citām tiesām pēc savu termiņa beigām, bet tas var ietekmēt arī tos tiesnešus, kuri 3 gadus nostrādājot tajā amatā, pēc 3 gadiem viņi jāpārapstiprina Saeimā. Un tas ir signāls, ka kaut kas tāds var notikt arī ar šiem pat citiem tiesnešiem.